Jēkabpils pilsētas pašvaldībai Ķieģeļu un Madonas ielā pieder aptuveni 30 dzīvokļi. Pārsvarā tie ir izdemolēti un dažos pat nelegāli iemitinājušies bezpajumtnieki. Lai gan regulāri dzīvokļiem tiek iestikloti logi un nomainītas durvis, jau pēc pāris dienām atkal viss ir izdemolēts, bet pašvaldībai ir jāsedz izmaksas gan par apkuri, gan apsaimniekošanu, kas rada būtiskus zaudējumus. Ja rēķina tā vidēji, katrs dzīvoklis zaudējumos nes 50 latus mēnesī, tas ir minimālais, tas 53-30 500 latu domē zaudē. Domē patreiz nav līdzekļu, un tuvākajā nākamā droši vien nebūs, jo vajadzīgi skolām bērnu dārziem, lai atremontētu šos dzīvokļus 30, vidēji vajadzētu 3000 latu. Lai risinātu situāciju, Jēkabpils pilsētas pašvaldības dzīvokļu sadales komisija sākusi izstrādāt izmaiņas pašvaldības saistošajos noteikumos. Pat laban, rindā uz pašvaldības dzīvokļiem atrodas aptuveni 120 jēkabpiliešu, taču no tiesībām izmantot dzīvokļus Madonas un Ķieģeļu ielā atsakās, cerot uz pašvaldības piešķirtu dzīvesvietu Daugavas kreisajā krastā. Grozījumi saistošajos noteikumos paredzētu tiesības nelabiekārtotos dzīvokļus par zemāku cenu pārdot iedzīvotājiem, kas pieteikušies saņemt pašvaldības dzīvokli, vai, ja viņi atsakās, citiem interesentiem. No dzīvokļu kadastrālās vai novērtēšanas vērtības tiktu atņemti aptuveni 3500 latu. Šo summu veido līdzekļi, kas domē gada laikā rada zaudējumus apkurinot un apsaimniekojot vienu izdomolētu dzīvokli un kas būtu nepieciešami tā kapitāliem remontam. Rēķināsim, ja vidēja dzīvokļa cena būs novērtēta par 5000 latiem, nu tad tā cena varētu grozīties no 500 līdz 1500 latiem. Savukārt no dzīvokļu pārdošanas iegūtos līdzekļus Jēkabpils pilsētas pašvaldība varētu izlietot citu dzīvokļu remontam. Paredzēts, ka dzīvokļu sadales komisija izstrādās izmaiņas un veiktos grozījumus tuvākajā laikā nodos izvērtēšanai domes deputātiem Finanšu komitejas sēdē. Ja deputāti to atbalstīs, galīgais lēmums būs jāpieņem Jēkabpils pilsētas domes sēdē. Jāuzsver, ka Jēkabpils pašvaldība arī turpmāk nodrošinās palīdzību dzīvokļu piešķiršanas jautājumos visiem iedzīvotājiem, kuriem šī palīdzība pienākas atbilstoši Latvijas Republikas likumam par pašvaldību palīdzību dzīvokļu jautājumu risināšanā.